Sacensības snowboardā un freestylā Ventspils slēpošanas kalnā Lemberga hūte notiek jau vairākus gadus un dalībnieku skaits aug. Šoreiz pieteicās 100 sportisti. Mērķi celt līmeni gan freestyle slēpošanā, gan snowboardā, attīstīt šo sporta veidus Latvijā un arī patiesībā palīdzēt tā kā, mūsu vietējiem braucējiem, lai viņiem būtu iespēja tā kā, izsisties. Jo viņiem vajadzīgas sacensības tāda sākumā ir mazāka līmeņa sacensības, viņi piedalās tanīs un beigās jau kad viņi kļūst profesionālāk un iemācās sarežģītākus triks, viņi jau var piedalīties Eiropas mēroga un pasaules mēroga sacensībās. Čempionāts kļuvis arī par starptautiskās tūres Monster Energy Ride Baltic 4. Etapu. Pirmo reizi tas iekļauts pasaules snowboarda tūrē, kā rezultātā sportisti varēja iegūt punktus starptautiskajam snowboarda reitingam. Vēl kāds jaunums, pirmo reizi notika sacensības disciplīnā slopestyle. Sacensībās tiek vērtēta amplitūda, triks sarežģītība, vai tu brauc ar tā kā regulāro kāpu priekšu vai arī ar nērto. Kā arī, protams, jo tu vairāk uzgriez grādus un tīrāk nosēdini, jo tev vairāk tiek iedot punkti. Protams, ir labāk izvēlēties trubas, nevis kastas. Tās ir sarežģītākas un grūtāk izslēdojums. Uz visiem šiem elementiem, jo labāku triku ar labāku stilu un lielāku amplitūdu, ātrumu, augstumu izpildi, jo labāks būs rezultāts. Sacensību trasē ir trīs tiesneši, kas šo visu vērtē. Kopvērtējumā pēc tam arī nosaka labāko braucēju. Sacensības slopestailā ir interesants ar to, ka sportisti paši izvēlas trikus un sacensību laikā cenšas viens otru pārspēt. Līdz ko viens uztaisa ļoti sarežģītu triku, nākamais mēģinās uztaisīt vēl grūtāku triku. Nu, piemēram, ja viens izpild 360 grādu apgriezienu, tad nākamais mēģinās uztaisīt vairāk, jo tad ir skaidrs, ja tu gribi būt pirmajā vietā, to jāuztaisa vairāk. Snowboarda līderu saraksts jaunietēm ir šāds – Karīna Vītiņa, Māra Zālīte un Santa Vēvere. Vīriešiem trešajā vietā Jānis Sarāns, otrajā Valters Ošanieks, bet par čempionu kļuva viens no Latvijas snowboarda līderiem Tomas Petrusevičs. Gribētu pateikties arī paldies Ventspils pilsētai par šo lielisko parku, par šīm sacensībām un, protams, Raidim Baltics par tās organizēšanu un paldies Raidim Baltics darbiniekiem. Slopestailā par Latvijas čempionu kļuva Reinis Stabiņš, otrajā vietā Edvards Lansmanis, trešajā Vilnis Jaunzemes. Arī Aivara Lemberga balvas nonāca pie jaunajiem īpašniekiem. Balvu fonds šogad audzis, tas bija 3100 latu. Šogad arī mēs, nu, tradicionāli mēs noskaidrojam tikai vienu labāko. Šajā gadā noskaidrojam gan snowboardā trīs labākos, gan freestyle slēpošanā trīs labākos. Pēc fināla braucieniem tika vērtēti labākie triki. Pirmās vietas un naudas balvas ieguva Valters Ošanieks un Edvards Lansmanis. Vispirms jau var pateikt, ka tas ir viens no pasākumiem, kas tiek gaidīts visu gadu. Tā kā katru gadu šeit notiek, tad visi gaida un atkal saņemās un sabrauc un baigā ballīt notiek. Tā kā visi baigi forši. Ventspils bāze ļoti lielisks. Tas ir viena no labākajām bāzēm noteikti Latvijā, lai nu neteikt labākā, jo, protams, katrai vietai ir savu plus un mīnus, bet Ventspils kā pilsēta un Ventspils olimpiskais centrs noteikti nāk pretīm visvairāk par visām pilsētām līdz šim, kurās mēs esam organizējuši sacensības. Viņi nāk pretīm ne tikai mums sniedzot iespēju organizēt, bet arī mums finansiāli atbalstot un palīdzot ļoti, ļoti daudzā ziņā, gan materiāli, kā jau teicu, arī finansiāli. Slēpošanas kalnu Lemberga hūte sportisti vērtē kā vienu no labākajiem liela mēroga sacensību organizēšanai. Ir prieks, kad redzēt, ka kalns aug, jo parasti jau kalni neaug. Kalni aug, bet viņi aug gadā varbūt centimetru vai milimetru, kā nu kurš, bet šis kalns aug gadā pāris metriem. Un katreiz atbraucot, kaut kas mainās un kaut kas paliek labāks. Un tāpat tagad ir atsvaidzināta arī, ja uzlabota reģistrācija, noma, kas ir ļoti liels bonus arī mums organizējot sacensības. Tas ir lielāka telpa, kur sagatavoties un tā tālāk. Un šim kalnam ir potenciāls, es domāju, arī nākotnē skatoties, viņš attīstīsies un organizēt vēl augstāku līmeni sacensības. Es domāju, vienā dienā mēs noteikti izaugsim līdz Eiropas līmenim un aicināsim Eiropā labākos freestyle slēpotājus un snowboardistus. 23. Februārī paredzēts pasaules tūras Monster Energy Ride Baltic nākamais posms, kas norisināsies Igaunijā. Solvita Demante, Julija Kustenko, Marks Sumļenijs, Kurzemes televīzija.